Ar sarunu par finanšu aktualitātēm. Šajā nedēļā tika publiskota informācija par to, ka Latvijas banku sektors jau 6. Mēnesi pēc kārtas strādā ar peļņu un līdz jūnija beigām kopumā ir nopelnīti gandrīz 70 miljonus salīdzinot ar pērno gadu pirmo pusi, kad sektors cieta 250 miljonu latus zaudējumus. Tiešām it kā ļoti optimistiski dati. Sakiet, uz kā rēķina varbūt nu, tik straujas izmaiņas no tik dziļiem mīnusiem uz tik lieliem plusiem? Nu, nevarētu teikt, ka tāda visa kopuma šī Latvijas ekonomika nu, piedzīvot tādu strauju kāpumu? Nu, primāri noteikti divas lietas. Jāņem vērā, ka pagājušo gadu tomēr bankas pietiekami konservatīvi vērtēja riskantos klientus un biznesus un izveidoja pietiekami lielas uzkrājumus. Un pagājušo gadu kopumā turpinājās kopš 2008. Gada uzsāktā arī ļoti konservatīvā regulātora Finanšu kapitāla tirgus komisijas politika, lai nodrošinātu atbilstošu spiedienu uz kapitāla bāzi bankām. Tāpēc nu, to visu kopā saliekot ir skaidrs, ka pagājušā gadā nu, tika pietiekami piesardzīgi novērtēt visi tie iespējamie nākotnes klienti, kāda tenī brīdī bija. Šobrīd nu, tā situācija, ņemot vērā, ka pagājušā gada tas viss tika izdarīts. Šobrīd tā situācija ir pietiekami objektīva, ir strādāts un efektīvi apkalpoti tie klienti, kas attīstās, tie klienti, kas ir izdzīvojuši gan cauri krīzē, gan tie, kas ir restruktūrizējuši savus kredītus. Kopumā tas nozīmē, ka tie, kas labi tika vai tika cauri krīzē šobrīd, ar nelielu, bet kaut kādu tempu attīstās. Bet nu, vai tā vienkāršoti mēs to varētu skaidrot ar to, ka tie pagājušā gada zaudējumi nebija nekādi zaudējumi, bet tikai tāda piesardzība un iesaldēti līdzekļi, un šobrīd bankas pēc būtības atbrīvojas no šiem nu, nedrošajiem vai nu, tādiem sliktajiem kredītiem un zināmā mērā nu, atbrīvo šos iesaldētos līdzekļus tādā veidā nu, it kā nodrošinot peļņu. Tā. Nu, gluži laikam nevarēsim tik vienkāršot skatīties, jo... Bet šie zaudējumi taču pēc būtības tā tad nebija zaudējumi. Tie pagājušā un aizpagājušā gada zaudējumi ir reāli sekta ar īstu kapitālu jaunu naudu. Jo tās visas bankas, lai šos zaudējumus sektu, lika iekšā jaunu naudu reāli, akcionāri lika iekšā naudu kapitālā. Un tādējādi bankas ir ieguldījušas kopumā pa krīzes laiku apmēram miljārdu papildus latu. Finanšu institūciju, finanšu sektoru kapitalizācijā un šobrīd jaunā nauda, kas ir nopelnīta, tā jau ir nopelnīta pateicoties jaunām biznesa aktivitātēm, klientu apkalpošanai, komisijas maksām un tā tālāk. Tomēr nu, arī finanšu sektora eksperti norāda, ka nu, tāda īsta kreditēšana Latvijā nu, tā īsti nav atsākusies, tā ir vairāk tāda ierobežojoša, nevis uz attīstību, varbūt attīstību veicinoša. Kad mēs varam sagaidīt to, kā varbūt šajā sfērā notiks būtiskas izmaiņas un kreditēšana atkal nu, būs nu, vairāk vai mazāk pieejama lielākai daļai sabiedrības? Nu, ir jānošķir divas lietas. Viena lieta ir uzņēmējdarbība. Nē, nu, arī par uzņēmējdarbību. Otra lieta ir mājasaimniecības. Kas attiecas uz mājasaimniecību kredītu slogu, tad, kā mēs zinām, viņš ir pietiekami jau tā saucamajos izaugsmes gados liels izveidojies. Un šobrīd mājasaimniecības pašas par sevi pirmkārt ir ļoti piesardzīgas. Otrkārt ir jāņem vērā, ka mājasaimniecību kreditēšanai arī nekustamā īpašuma tirgus, jo projām vēl ir tāds pietiekami mānīgs. No vienas puses ir labi nekustamā īpašumi labās vietās, kuriem joprojām ir pietiekami augsta un ļoti, ļoti augsta cena. Un otras puses ir tajos skrējiena gados sacelti nepārāk kvalitatīvi īpašumi, bet šodien cilvēks jau vairs pa galu pa kaklu negrib skriet vienkārši jaunā mājā viņš, vai jaunā dzīvoklī. Viņš tomēr grib, nu, ja ietiekšā pietiekami Nu, vairāk šobrīd ir no pašiem vietā. Cilvēkiem tā kā šī atturība? Šobrīd viss kopā veidojas. No vienas puses ir pietiekami smaga vēl tās krīzes sekas un pietiekami daudzām mājasaimniecībām ir nu, pietiekami grūta situācija. No otras puses tie, kas varētu vai gribētu, arī nesteidzās, neskrien vai nu, arī savā ziņā vērtē vēl to situāciju. To bankas posmu, savukārt domāju, arī ir pietiekami konservatīvas. No laika viedokļa ir jāsaprot. Nekad neatgriezīsies tādu laiku, nu, nekad nedrīkst teikt nekad, bet es ceru, ka tik nesaprātīga naudas ņemšana
kurai pretī nav atbilstošas ilgtspējīgas tautsaimniecības, es tiešām ceru nekad neatgriezīsies, vismaz nu, pārskatāmā laikā, kas attiecas uz agresīvāku kreditēšanu, noteikti, ka jaņem vērā gan Latvijas pašas kā tautsaimniecības izaugsme, kura būs pakāpeniska un pietiekami lēna, bet tai pašā laikā mēs šobrīd ceram, ka būs it sevišķi, ja valdība turpinās konsekventi to politiku, kādu līdz šim ir realizējusi pietiekami piesardzīgi fiskāli. Otrkārt, noteikti būtiska būs arī kopējā situācija pasaulē. Mēs nevaram neņemt vērā, ka mēs esam maza teritorija Eiropā, kurā šobrīd ir ne tie vieglākie laiki, tīpaši, ja mēs runājam par noteiktām valstīm. Mēs skatāmies, kas notiek lielajā stiprajā Amerikā, kurā nedēļa ir atlicis līdz tam, vai nu, tur kaut kāda parāda krīze iestāsies vai neiestāsies. Visa kopumā pasaule šobrīd ļoti, ļoti mainās. Un ir skaidrs, ka tuvāko 5 gadu laikā viņa mainīsies tik būtiski, ka nu, ļoti lielas pat finanšu institūcijas šobrīd īsti nespēja 100% prognozēt, sajust un paredzēt. Un tāpēc piesardzība, kā nu, tāda vadlīnija, viņa daudzās aktivitātēs tomēr zinām mērā ies cauri un gaidas, ka pēkšņi būs naudas lietas, noteikti ir liekas un tādas nav vajadzīgas. Tas, ka pamazām arī tajā skaitā, nu, ja mēs spēsim pieņemt 2012. Gada budžetu pietiekam atbilstoši tam visam, ko mēs līdz šim esam solījuši paši sev apkārt pasaulē, tad mūsu ilgtspēja, resursu cena, kas mūsu valstī piesaistīta ir vajadzīga, būs pietiekama zema un kreditēšanas, jaunas kreditēšanas iespējas būs arvien lielākas. Jums kā bijušajiem finanšu ministrijas valsts sekretāriem, kā jums skatāties to, kā šobrīd top nākamais budžets ņemot vērā, ka tas top arī tādā priekšvēlēšana gaisotnē? Labā ziņa ir tā, ka gan prezidents, gan premjers ir pietiekami skaidri un finanšu ministrs devuši signālu, ka šobrīd nu, vismaz budžeta lietas nekādam populismam pakļautas netiks. Šo pensiju indeksāciju, ko es domāju? Es to starp, ja? Pabeigšu. Noteikti labā ziņa un apsveicam lieta ir finanšu ministra vēlme vienoties tādā plašākā spektrā ar dažādām nozaru un citu veida asociācijām par nodokļu necelšanu. Tā noteikti ir ļoti laba ziņa un lai tiešām viņam veicas un izdodas šo pozīciju noturēt. Kas attiecas uz pensiju indeksāciju, tad nu, es tiešām ceru uz to vadošo un galveno valstsvīru atbildīgu, saprātīgu pieeju, jo šobrīd mums tiešām apakšā nav nereālas ekonomikas, nereāla budžeta līdzekļu resursa, ar ko sekt jaunus izdevumus pensiju indeksēšanai. Un tāpēc, nu, ja mēs gribam paskatīties 2 un 4 gadus uz priekšu, kā to ir mācējuši izdarīt mūsu kaimiņi, tad šajā situācijā arī mums, lai kā mēs visiem gribētu izdarīt arvien labāk, mums tas ir jādara tajā laikā, kad tam ir apakšā reāla nauda. Citādi atkal atgriezīsimies pie vēsturiskām problēmām. Pēdējais jautājums, tā pavisam īsi savulaik esat veidojis arī politisko karjeru, darbojies Tautas partijā vai neplānojat politikā atgriezties šajā priekšvēlēšanu laikā? Nav kāds uzrunājis? Ne, paldies nekādā gadījumā. Paldies par sarunu.